šeit gadās kāds ierēbis cilvēks iegāžās krūmos, un tad iztaisa caurumus, un pēc tam, lai viņas aizaudzētu cietu un uztaisītu skaisti, tur vajag atkal laiku. Es skatos, šiem kokiem ir tādi, kā teikt, žodziņš iekšā. Kas tas ir? Veidojums saucās špalera, kur jau no mazām dienām piestiprina to režģi un katru zariņu ar drātiņu tādu piesienu vai ar gumīņām. Un tad viņš augsts ieņem tādu to horizontālo formu. Un tad tie zari tādi ir un tādiem viņiem ir jābūt. Un līdz ar to tāpēc ir tik perfekts tās sienas sanāk. Jo brīvi augošu koku tā nevarētu izveidot. Sākam to, kad apzāģējam sānus, visus cik var no zemes. Un pēc tam mēs kāpjam uz stalažām un to augšķiņu. Reizi gadā mēs cērpam šos skābaržus. Principā viņus vajadzētu zāģēt biežāk kā reizi gadā. Būtu labi, ja 2-3 reizes. Bet, protams, tas ir gana dārgs pasākums. Bet, es teiktu, ka labi jau, ka vismaz reizi gadā apzāģējam. Vēl tūlīt nāks grābšana. Bet, tāds ir apzāģēts skābardas. No abām pusītēm, no augšas. Mēs esam tādi skaistumi ieviesēji. Tad es parādīšu, kā es darbojos. Pa priekšu apzāģēju sāniņas. Te ir tā kā pie friziera. Jā, Katru mēnesi kaut kas ir izlīdis, frizūra ir jāpiepucē. Šeit ir 1, 2, tādi, 3 tādi garāki. Tās ir kādas atvasas, kas pasteigušās kaut kā izlīdušas ātrāk. Jā, tāda antena. Un viss.